Laikā, kad katoļu ticības ļaudis no visas Latvijas devušies uz Jaunos Marijas debesīs uzņemšanas svētkiem Aglonā, arī divās suitu katoļu draudzēs Alsungā un Gudeniukos priecīgs notikums. Tāpēc restaurācijas atgriezušās divas gleznas. Suitu draudžu prāvests atzīst, gleznas no bojājas izglābtas pēdējā brīdī. Atzimušos darbus aplūkoja arī Skrundas TV. Uz šīs 19. Gadsimta otrajā pusē tapušās gleznas Kristus pie krusta atzimšana Alsungas katoļu baznīcas draudze gaidījusi vairāk nekā divus gadus. Restauratora Dita Mūrziņa atceras, ka to saņemot saskaitījusi gleznā gandrīz 100 caurumu. Transportēt to bijis bīstam, lai nenobirtu krāsas slānis. Pēc atjaunošanas glezna bijusi arī Baltijas valstu restauratora izstādē Rīgā. Laižam! Pilnīgi visa restaurācija, tur ir pilnīgi visi procesi, kas bija iespējami, kas vispār gleznā ir iespējami, tur tāda viņa arī bija šai gleznā. Nu, ļoti sarežģīta restaurācija, varētu teikt ļoti. Nu, laikam man viss sarežģītākā priekš manis pagaidām ir bijusi. Arī Gudenieku draudzē atgriežas Dacis Pāžas un Irbis Grīnbergs, nu pat restaurētā glezna, tajā atainots apustulis Lūkas. Gleznu nejauši draudzes locekli Daci Nastaviča atrada garažā, pilnīgi netīru un sabojātu. No tā atgriezīsies savā vietā, kuru pagājušā gadsimta 80. Gados bija ieņēmis neveiksmīgs gleznojums. Priecājos, ka viņš atgriezās Gudeniekos. Tā glezna vilka pie sevis man vajadzēja noteikti katru dienu atnākt un paskatīties uz viņu, jo viņai bija kaut kas ļoti fascinējoši. Un tā vēl tā dīvainā bezcerība, es redzu, ka viņa ir noputējis netīra, bet nu, tur neko nevar izdarīt. Es tikai, ka nu, kā jau sievietēm patīk vai no ar lupatiņu vai kaut ko varētu notīrīt, bet es zinu, ka nedrīkst. Suitu draudžu prāvests Andris Vasiļevskis par savu aktīvo darbību sakrālo vērtību atjaunošanā ir saņēmis arī kultūras mantojuma balvu nominācijā kā labākais saimnieks. Maz pa mazītiņām. No projekta uz projektu, no viena etapa uz nākamo, rakstot šos projektus, tu šo finansējumu lainām pa mazītiņām iegūst. Šobrīd jau restaurācijā atrodas arī Jūrkalnas baznīcas altāra glezna, eņģeļi no Gudenieku baznīcas. Tūlīt pēc svētā Miķeļa svētkiem septembrī uz atveseļošanos dosies arī Alsungas baznīcas galvenā glezna ar erceņģeli Miķeli. Bet līdz tam vēl esot jārestaurē ērģeles. Tā pavisam vienkārši darāmos darbus uzskaita prāvests. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.